Renāts Špade, būvniecības politikas, mājokļu politikas departamenta, būvniecības politikas nodaļas vadītājs. Principā, ko no 2003. gada, kad tika uzsākta šo Eiro kodeksu ieviešana, ir beidzies šis pagājušā gada 1. jūlijā ir beidzies šis duālās piemērošanas princips, kad visi varēja piemērot vai būvnormatīvas, kur pamatā bija uz snipiem, vai Eiro kodus, tad ar pagājušā gada 1. jūlijā ir uzsākta šis Eiro kodeksu projektēšanas posmas, kad tagad visi projekti tiek balsīti uz Eiro kodiem ar vienotu pieeju, kas būtiski risina šo kvalitātes problēmu attiecībā uz projektiem un būvniecību. Nu, noslēdzoties jau, teiksim tā, noslēdzoties šim ieviešanas procesam Latvijā, mēs esam jau tajā posmā, kad Eiropā jau iet uz priekšu soli, kad mēs esam tikai ieviesuši Eiropā, sācies otrais etaps jauno Eiro kodeksu ieviešanas posmā. Attiecīgi mums arī tāpēc jābūt tagad laicīgi gatavam šim posmam. Uz kā pamatu mēs arī esam sagatavojuši šo rīcības plānu 16-18 gadam, kur mēs esam paredzējuši aktīvāku iesaistīšanu no šo Eiro kodu pārņemšanā. Ja līdz šim mēs šo pārņemšanu esam veikuši tikai šeit uz vietas Latvijā, tulkojot uz vietas izstrādājot, tad nākamajā posmā mēs plānojam arī aktīvi piedalīties šajās cenu darba grupās. Un attiecīgi tas rezultēsies arī tad tālākā Eiro kodu pārņemšanā. Kas attiecās vēl uz pasākumiem, tad arī doma izstrādāt šo grāmatu, metodisko norādījumu, ja mēs tā varētu norādīt, lai projektētāji varētu izmantot un teiksim, rastu vieglāku pielietojumu šo Eiro kodu projektēšanā, jo, kā zināms, visiem projektētājiem ir diezgan vienkārši pāriet no šīm SNIP sistēmas projektēšanas uz Eiro kodiem. Protams, daudz jau tagad projektē pēc Eiro kodiem, bet nu, šāds mācību materiāls, metodiskais materiāls ir būtisks. Es vairāk teiktu, ka tās kļūmes vai kļūdes biežāk radušās tad, kad tika piemērot šīs abas, šī duālā teiksim, projektēšana, kad tika gan SNIPs, gan Eiro kodus. Jo varbūt tās līdz šim mūsu projektētāji ir pieraduši pēc šiem būvnormatīviem strādāt, kas savā ziņā neattīstoties mums šeit uz vietas, viņi ir patiešām novecojis un tad mēģināja kādas jaunākas normas ņemt no Eiro kodiem un tādējādi miksējot un tad varēja rasties šajās kļūdes. Protams, nav noslēpums arī, kad bieži vien šos projektus nepārreķinot, teiksim, kā saka, roku, bet iemetot datorā, datorprogrammā bieži vien dators nevarēja noidentificēt šīs te kļūdes, īpaši tāpēc, ka ir šīs divas sistēmas piemērošanas. Nu, tas bija pamats, un tāpēc arī šoreiz šie Eiro kodi arī attiecīgi pie būvprojekta ekspertīzēm daudz vieglāk. Projektētājiem vairs neradīsies jautājumi, kā tad ekspertēt vienu vai otru konstrukcijas mezglu, ja būs skaidrs, pēc kāds ir projektēts, un klāt ir metodika, un šis būtu tas kvalitātes, teiksim, paaugstinošais risinājums. Es domāju, šāda veida pasākumi ir ļoti, ļoti nepieciešami, jo mums pašiem nerad ļoti daudz tiek sūtīt jautājumu skaidrojošiem dažādu veidu jautājumiem, un šādu izglītojošos semināru nepieciešami patiešām būtu liederīgi, par ko mēs arī paši esam ieplānojuši veikt tādus, bet ļoti labi ir dzirdēt, ka ir izveidojusies šādas mācību centrs, gan arī šādu veidu semināru tiek rīkoti no nozares puses, tas patiešām ir apsveicami. Pats ir noteikti augstāk, un viņam būtu jāceļ vēl augstāk, jo manā skatījumā šo semināru detalizācijas pakāpē būtu jābūt pēc iespējas tehniskāk, skrupulozāk.